kas. Kā tur bija? Tur siltuma tikai. Siltuma tikai bija. Jā, nu jā. Tā jau pavasaru jau, nu, ko es bija medībās. Medībās un rūbeņi, šķirnas, meļķi. Jā, bagāta zeme tā bija. Malku nozāģēja lielo listvenku, kā saka, kas tas ir, egle kaut kāda. Lapegli. Jā, un ar traktoru atveda pie medpunkta un sazāģēja bluķīšos un saskaldīja un dedzināja. Nevairs nekāda nežavēja, dega kā skali. Un no vienas egles tur... Neko nesagādāja, tā kā tagad pēc strīpām vienu sagādā malku. Tur tikai, ja pietrūka, atved no meža egles, tur nevajadzēja gādāt. No rokas mutē dzīvoja, ne? Nebija, mauņu tu nevajadzēja uzkrāt. Paņem Ka uz gribēja vietas. aiziet uz mežu un Aiziet uz nošauš mežu, tirnu. nozāģēja un atved, jā. Un ogas sēnes. Mēs dzērvenes salasījām, jābrauc bija pa to mazos, gāja tāds dzelzceļiņš, kur ar to, kā tas saucot, tā braucamais, nu kā viņas nosauc? Drezīna, ne? Drezīnas, Jā. drezīna, jā. Drezīnā izbrauca, salasīja pa pusstundu, tādu lielu trauku sabraucīja un salasīja lielu maisu ar tām dzērvenēm. Nu, vairāk cilvēki jau braucām un atbraucām mājā ar to drežīnu, es nezinu, un tos maisus nevarēja kā visus atvest tur laikam uz viņu salikt. Tad braucām mājā un tad viens cits brauc, kas atved tos maisus, saka, atpakaļ. Maisos ar dzērvenes ar maisām lidām. Ar maisiem. Lielas rasnas pirkstu garstumā. No brūklenes tās nekur nebija. Tās neredzēja. Zilenes tur bija. Ko? Zilenes tur bija. Jā, bija tās mellenes, vajag saucamās zilenes. Viņas jau auga. Zilenes tās ir. Ne tā kā aug, bet viņa, nu, ka grābi tās savu, ja pilna bija. Tas zilenes, tā kā grābi tā. Un tad salika augšā savlis un ka nāca ziema, tad sasala un pēc tam atkausēja un varēja lietot. Cik labi praktiski. Nevajag saldētavu, neko, nekādas elektrības. Viss salas ogas noliec ārā. Jā. Pienu sasaldēja, stāvēja bļodiņās pienu un, ka brauca strādāt, padeva strādniekiem līdz pienu bļodiņām. Salika iekšā, drēbē ietina, jau nekāda plaspas, nekas nebija. Papīra arī avīžas. Tur jau tie, kas 70 dzīvēm, no 50 kilometra, sievas jau savārīja, nu, pa nedēļu savārīja, zupu savārīja, Sasaldēja. izkausēja, un tas piens stāvēja. Jā, viņš jau Nekāda vaina nav. augstā. Tur zirgu trijauka bija. Nu, tie sakausē un izkausē un Jā, Cik labi. nebija jāvāra viss tas. Jā. Reciet, cik labi. Cik laba dzīve bija. Nu, un kā tur bija tām durvju priekš slaucīšanām krusmā? Ka Kā vietējie durvju priekš? brīnījās, ka tev tik tīra durvju priekš, kā tas var būt. Jā, mēs dzīvojam tā kā nostākt no tās sāģis, tā kā man aizsūtīja strādāt tur, kur mēs jau bijām ar ģimeni visi. Un mums bija sētiņi apkārt, un tur bija tā kā māja un tāds kūtiņi, kur vēlāk mums bija arī govs, pat vai nebija divas vai tā tur bija vēlāk. Un kūtiņi tāda un zālājs, kā tagad saka zālājs, bet tur jau viņš neuzaug tā, kā te jāpļauj. Nu, pagalma zāle, kas bija, nu, laukos jau var tā pagalma zāle. pagalma Zeme, jā. Un, protams, kā es tak viņu, kā jau Latvijā dzīvoja, tīrīja savu māju, tā arī tur bija. Un krievi sievietes, kā ienāk, tas saka, ne одной šķepački,
ka nav neviena skaidiņa nekur, ka viss ir tīrs un smuks. Brīnās apiet. Un tagad, es jau no sākuma neko, bet vēlāk man no tās mājas jāiet uz medpunktu. Un jāiet pa sāģas vidu, kur vienā pusē barakas, otrā pusē tās kūtis, kur tur cūkus un kas tur, tās jau visas pāru gāja. Un tās visas tur izrakušas priekšā un viss. Un krievietis tagad sēž, un es eju, un viņi tagad attais durvis un ar to slotiņu, kā to saka, vējņiku tādu slaucumu, kas man arī tagad te viņi ļoti parocīgi slaucās. Man pierasts ar viņām no turienes. Un tās to duru priekšiņu tā teikt paslauka un prom. Es tādu skatos, nekas, ko tad es varu darīt? Es tagad domāju, vienā reizē man ir jāpasaka, ka vai tad to ceļu nevar, un tās smūks ceļš tur ir, tur tās cūkas nebija izrakuši, tās bija tur tālāk sarakuši tās bedres. Ka vienā reizē, es nezinu, vai tur Anna Ivānona vai kas tur vēl bija tā mums, kur, lai parādītu, ka tagad to ceļiņu tā izslauka. Kā krasīvā, tā nosaka. Kā krasīvā, ka tā te, bet ilgi jau neturējās, viņas jau neprata tā turēt to kārtību ārpusē, bet mājās katru reizi tur bija sienas izbalsīts un krīti tā bija eleganti balta ar noslaucīta tīra viss bija. Un spīdēja kastroļi, visi spīdēja, viss tur iekšā bija tīrs un skaists. Viņu mājās? Arī visur Krievietu mājās. Krievietiem visur bija mājas iekšpuses bija labas. Bet ārpuse viss ir netīri. Izslaucīja pa durvīm grūžas. Pa svētdienu jau lampiņa bija tāda, dedzinēja to pa svētdienam, dedzinēja vakarā, kā gāja gulēt. Sāģā, jā. Jā. Bet tā tur ārpusē nebija tāda liela tīrība, bet, pabrist varēja, tā nebija traki. Kas tā vainās? Jā. Tā, jā. Pastāst par to dzīvi pirms izvēršanas Rencēnos, kā jūs dzīvojāt? Arājos. Jā. Savu bērnību, kāds gāju vidusskolā, es gāju Rūjienas vidusskolā, un tur jau, ka vasarā gāju, tā bija mājā jāstrādā, citādi jau, ka tā skolā dabūsiet. Strādāju visu. Biešu vakas bija tādas, kad neredzēju galu, jāravē bija. Un patika, un mums jau darbinieki arī bijis, kas es jau vien pat, un mamma jau nevarēja visu padarīt. Govs jau bija 10 slaucamās govs. Un tās jau visas ar rokām 3 reizes dienā slauca. Vēlāk es arī iemācījos slaukt. Tās vieglākās dovas, tā man arī deva. Es varēju paslaukt šādi tāda, bet daudz jau man neļāva. Un tās biešu vagas, es domāju, vai dieviņi vai dieviņi, ka tā man mūžā tādas nebūtu jāravē nekad. Un jāratina un jāravē un ar roku nekādi jau. Izāra tur to vagu, bet pa vidu jau bija tā nezāra. Tur bija jāravē. Un tad atkal pa pusdienu laiku pārējie gulēja dienas vidu. Man bija jākapē zāli ar cūku silē, jāsakapā varība cūkām. Un pa māju jātīra. Bija vēlāk, mamma ietaisīs tādu puķu dobas, tāds kā tagad. Tāds ar 3 stūrīšiem, un jāravē tās bija, un pagalms bija jāslauka. Man tēvs arī gribēja ļoti labi, viņš nebrauca tur, kur būtu tas pašu ceļiņš labais, bet tā apkārt varēja braukt. Viņš tā sargājās arī to, ko es tur izdarīju, lai būtu tīrs un labi. Tā jāstrādā bija arī laukos vienā gabalā, kamēr brauc no augstskolas. Mājā, ka bija brīvlaiks, arī strādāja tāpat lauku darbos visur. Neko. Un kāds tas ir tas stāsts, par ko te jūs izveda? Jūs tur kaut kāds kaimiņš nodeva, vai kas tur bija? Jo Opaps tā bija, vai viņš nebija kolhozas priekšsēdētājs kaut kādu laiku? Jā, redz, ka tu atgādini. Jā. Tā bija, ka tagad
stājās kolhozās, bet cilvēki tā negribēja stāties. Neviens tak tos kolhozas nesaprata, un tagad atdot savas govis un visus projām kaut kur neviens nebija fēīgs to izdarīt. Un mums bija labi nostādīta saimniecība, un tie pagastu veči saka, manam tētim stājies tu iekšā, tad iesaist tevis citi arī. Nu, beidzot, un viņu pirms tam, viņu ielika Rencēnos, es nezinu, kas tas skaitījās, kaut kāds, ko viņam bija jāglabā kaut kāds nauda. Un es zinu, ka viņš ar riteni toreiz jau mašīnas nebija velosipēdi, braukāja uz tiem Rencēniem no mūsu mājām, kad 5 kilometri bija tie Rencēnu rīt centrs, un brauca ar riteni. Un tas tēvs vienā gabalā to naudu, es nezinu, tā jau laikam manā uzturē tur bija daudz naudu, bet kas to zina, cik viņi bija. Viņš vadāja to naudu. No tur, nekur nebija ko atstāt, nebija jau nekāda seifa, nekas tur. Un bail tā bija kaut kur lādē ieslēgt, un viņš veda uz māju vienmēr to naudu. Tai ietin zuparu maisā iekšā uz velosipēdu priekšā un ar to braukāja. Neviens jau to nezināja, ka tā ir. Tā viņš to naudu vadāja. Un tad viņu kolhozā tagad, jāstājās, beidzot pierunā, viņš stājās iestājās kolhozā, un es atceros tikai to vienu laiku, kad pienāca ar Valmierā kaut kāds mākslīgo mēslu kravas, un tās jādabūs kolhozu. Viņš tagad izsludina ciemā cilvēkus, kuri ar zirgiem brauks tam mākslīgiem mēslu vezumiem pakaļ maisiem. Neviens nesanāk. Tēvs sajūdz 2 zirgus un brauc viens pats. Ko viņš ar 2 zirgiem var atvest? Kaitniekos iekšā ierakstīja uzreiz. Un ar to bija lielais nodoklis, milzu nauda jāmaksā, nost no amata un visu ko un cauri. Un tūlīt bija izsūtīšana. Tikai tāpēc, ka bija ar mieru. Jā. Jo viņš arī gribēja, ka kā savu saimniecību mācīja, tā viņš arī to kolhozu mācītu strādāt tāpat. Ne jau cik labi, bet tomēr aizbraukt cilvēku. Neatbrauc, neviens neatbrauc. Pakaļ viņam ar to pārējie. Viens pats ar 2 zirgiem aizbrauc. Ko? Kāpēc tad viņu vajadzēja sodīt, vajadzēja tos sodīt, kas neatbrauc? Tā ir. Gan jau kāds bija skaudītis. Jā. Noteikti. Tajā laikā jau varēja atriepties viens otram. Kur viens kurpnieks bija iegājis tai saimniecībā, kuru izsūtīja 41. gadā. 41. kad brauca Krievs nāca iekšā, tad jau visus tos, kur viņš gāja parām pa ceļu, kas malā bija paņēma ciet. Bet mēs bijām, mūsu māja bija diezgan patālu no tā ceļa prom, un tur netika, jo viņš vīrs arī, tēvs arī bija tur tai sarakstā 41. gadā, bet viņš bija prom, nevarēja tikt viņam tik ātri klāt. Es zinu, ka mamma taisījās cepa maizi un taisījās līdz, ka tagad vedīs un viss, un es jau toreiz neko nesapratu, es tur eju pie kumodas un meklēju savus mantiņus, ko likt iekšā, un es neko nejūtu iekšā kaut kādu tādu, brauks. Bet palaimējās, vēlāk tik tā varēja saprast, kas tur ir pa lietu. Bet tā 49. Jums bija laiks sagatavoties, vismaz aizbraukt, ja jums arī paņēma tā burtiski no mājas? Rīgā mūs paņēma tāpat uzreiz, tur mums nekas nebija. Kas tur bija? Paņem man drēbes kaut kādas vai tur, jo tur jau man vienkārši bija čemodāni. Čemodānā bija drēbīts līdz pārmaiņai tikai, tur nekas mums ko līdz nebija. Bet mammai bija, viņa atbrauc pie manis taisni 23. martā uz to manu vārda dienu, un viņa jau zināja laikam, jo viņa kaut ko saprata, bet teica, ka Rencēnos tik daudz mašīnas sabraukušas,
un kaut kā tā viņa atbrauc it kā atvadīties no mums vai kā. Un es zinu, ka viņa toreiz vēl nedabūja tās biļetes uz autobusiem, un es vēl fakultātē dabūju studentiem kaut kā atļāva tās biļetes dabūt, nu, un es izpirku viņai tās biļetes ar savu vārdu, un mammai beidzot, nu, un tad tas fakultātes dekāns, Galinieks bija mūsu profesors Galinieks, dekāns bija, viņš zināja un saprata, kas notiek, un viņš man sacīja, vai, kad nu, es braucu, es tagad, ka es to biļeti priekš ņemu, un kad viņš domāja, ka es braukšu tagad uz tiem laukiem, viņš tā, nu ziniet ko, jūs nu neko darīt nevarat, bet ja nu tuvumā redziet, ka tur kas notiek, tad nu klāt neiet, tā viņš brīdināja. Tik daudz, un tad es sapratu, ka kaut kas tur notiek, kāpēc man tās biļetes, un ka mammai nedeva, un tā es tos biļetes dabūju, bet es jau pati neaizbraucu, ar mammu aizbraucu, un viņi jau, nu, protams, tur jau vēl nebija laikam atbraukuši, tas bija pēcpusdiena, viņi jau bija mājās, un vai tā nu viņa neietu klāt, viņa tā nestāvētu klāt un neskatītos, viņa tāpat ietu klāt, bet nu, tā bija, ka tā bija pēcpusdiena, un tā viņa. Un tad tur jau, nu, ļāvuši viņiem, nu, paņemt, ko varēja, cik nu varēja, un kas tur bija, ko ņemams, tā bija ļauts ņemt, un tad es zinu, ka tanta vēl, Zelmas tanta bija ielikusi lielā piena kanā žāvētas gaļas un visus tur, un aizveda uz staciju, kur mamma tur viņi bija satikušies vēl un varēja nodot to lielo kanu ar pārtiku, tā kā mums bija drusciņu ko ēst. Tēvs, ka gāja kolhozā strādāt, tā ņēma tauku maizi līdzi, un tā Krievu brīnījās, tāpēc jau tu vari to sienu celt tik augstu, ka tevi tāds ēdamais. Krieviem jau tā nebija. Brīnums, ka neatņēma. Nē, tā neatņēma. Tā kolhozā tā nebija, nebruku virsū. Mūsu 49. bija labākā, 41. jau bija briesmas. Mums tā nebija tik traka. Mums bija tādi cilvēcīgi vairāk. Un tad jūs satikāties ar vecākiem, ja? Jā, un pa ceļā braucām.